kurš mums var palīdzēt? Help! Ēkas sagrāvums, Gāzes vada noplūde un vairāki cietušie ar nopietniem lūzumiem un brūcēm. Šādi imitēts nelaimes gadījums tradicionālajā studentu meistarības konkursā Daugavpilī. Galvenais uzdevums komandām bija sniegt precīzu neatliekamo medicīnisko palīdzību ārkārtas situācijā. Jāsaka godīgi, ka visdažādākām situācijām ir jāgatavojas dienestā, un mēs to arī darām. Tas var būt plūdu skartas teritorijas, tie var būt lieli ugunsgrēki, tie var būt, kā mēs esam piedzīvojuši, Zolitūdes traģēdija, tāpat transporta negadījumi ar daudz iesaistītajiem. Šīs sacensības ir pietuvināts reāliem apstākļiem, jo neatliekamās palīdzības dienesta darbinieki strādā jau dažādos apstākļos. Septiņas komandas pierādīja stresa noturību, operativitāti, darbu komandā, orientēšanos traumās un tām atbilstošā medicīniskās palīdzības sniegšanā. Tā, mums vajadzētu viņu dišķi uz augšu 5 cm. Tā, es tev galvu, aizvadzēm. 3, 4, būs labi. Bija atvērti lūzumi, asiņošanas, zarnas ārā arī kāda patrāpījās. Tā palielam tādas ekstremitāšu traumas. Man personīgi grūtākais bija tas, ka braucot, tu nezinu, uz ko tu brauc, salīdzinot ar mūsu ikdienas darbu, mēs vismaz redzam to izsaukuma iemeslu. Varbūt arī tieši tas bardaks, ka tu tā kā ieeji un tev nav tas viens pacients, kas tev parasti ir. It was to communicate. Grūti bija komunicēt ar pārējiem, jo, piemēram, viņi runā krieviski, es nedaudz angliski, bet domāju, tas bija labs treniņš. Ir bijušas avārijas, bet nekā tamlīdzīga iepriekš nav bijis. Konkursa dalībniekiem un citiem interesantiem bija arī iespēja vērot zemesardzes paraugu demonstrējumus. Kā notiek neatliekamās medicīniskās palīdzības sniegšana militārajā jomā, tāpat iepazīstināja ar zemesarga medika ekipējumu, piemēram, 20 kg smagās somas saturu. Elastīgas saites arī ar spiedošu elementu, kas ir farsēji, lielākie, mazākie. Galvenais, ko mēs gribējam parādīt, ka civiliedzīvotāji, ka mediki ļoti cieši sadarbojas arī ar zemesardzi un īpaši ar mediku brigādēm. Un bez šābām tuvākajā nākotnē mūsu studenti arī apgūs arī militārās medicīnas elementus. Konkursa dalībnieku sniegumu vērtēja žūrija pēc komandas sadarbošanās spējām un precizitātes palīdzības sniegšanas algoritmā. Medicīnas iestādes darbinieki uzsver, ka meistarības konkurss noteikti notiks arī nākamgad. Marta Puzāka, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.